mīļi gaidīti cimdiņi, ja? Un katri Ziemassvētki un jaunais gads sākas ar izaicinājumu. Šogad Kurzemes televīzija izaicinājumu man metas, lai es 20 minūtēs paspēju ekstra tempā iziet cauri, kas dzīvo cimdiņā, ko mēs te darām un kas vispār atrodas šeit. Tātad šis ir nodibinājums nevalstiska organizācija Atbalsta centrs ģimenēm un bērniem ar īpašām vajadzībām cimdiņš. Un šis ir mūsu rezultāts 25 gadu darbībai. Cimdiņš, jaunās telpas ir sadalīts 3 lielās daļās. Viens no telpas stūris grupu nodarbībām, kur mēs dzirdam čalas. Otras telpas mājas stūris ir individuālām nodarbībām. Un otrais stāvs ir pilnībā atdots dienas centram. Ejam skatīties, kas tad dzīvo cimdiņā. Ak, tu dieniņ brīnums, Ziemassvētki sabraukuši, dāvanas atnesuši. Televīzijai arī ir dāvanas. Jā. Tātad šī ir mūsu lielākā telpa, kur notiek visas grupu nodarbības. Lai apkalpotu, šīs telpas ir veidotas 95 klientiem. Lai apkalpotu tādu klientu skaitu, mēs esam sadalījuši bērnus, jauniešus un pieaugušos 4 daļās. No 8 līdz 2 atrodas mūsu lielie 18+, kas nestrādā, nemācās. No 1 līdz 5-6 vakarā pie mums nāk skolēni pēc skolas. Visas dienas garumā telpās atrodas multifunkcionālie paliatīvie un smagi bērni. Savukārt 4. grupiņa, mazā grupiņa, kas nāk pēc 1-2 līdz dažreiz vēlam vakaram, tie ir mūsu mazulīši, kas nāk uz individuālām vai mazām grupiņām, uz pie logopēda, fizioterapeita, ergoterapeita, Montessori un tā tālāk. Iepazīstinam ar sevi. Tātad Nikita krāso mums šobrīd kaut ko, ja, Ziemassvētku tēma, Madara, Jānis, Mudīte, kā tevi sauc? Mudīte. Kas Mudītei blakus atrodas? Kā tevi sauc? Kā tevi sauc? Daniels tevi sauc, ja? Jā. Iļa, kā tevi sauc? Iļa. Lucija. Maksims. Dace. Ejam pie nākošiem. Kas mums spēlē? Kas šī ir pa spēli? Uno spēle. Kurš vienē? Ilga. Es domāju, ka draudzība. Iepazīstinām, kas tad mēs esam šeit? Kā sauc tevi? Lenglijs. Monta. Arturs. Un Ilga, kas vinē Uno spēlē. Tātad profesionāli, ja? Un trešo. Oi, kādi mums te ir. Ivīti, kas tā pa spēli? Dambrete ar šaha kauliņu. Jā, Ilga šmaucās. Nu, ko dari? Nu, dažs arī tā spēlē. Kurš te vinē? Tu vini? Malacis. Tātad šobrīd mēs atrodamies it kā ēdam telpā, ja? Bet kamēr mēs neēdam, te radošās darbnīcas nodarbības tā kā ieņem vietu. Mūsu virtuve, kur ir ļoti maza, kompakta, te nav nekā lieka, jo jaunieši paši paņem krūzītes, paņem šķīvīšus, paši nomazgā, paši uzklāj galdu, paši notīra. Jebkuras mājas sirds ir virtuve, tāpēc šeit visi visvairāk mīl uzturēties. Un tikko arī cepām piparkūkas, varam pacienāt. Jā, jo, piparkūkas, garšīgi. Šeit var redzēt arī mūsu smagās grupiņas tabuliņu, ja, kur mēs redzam zem katrā klienta viņa darbiņus, kas viņam nedēļas laikā noteikti ir jāizdara, lai varētu izsekot, jo klienti ir daudz un aprūpētāji mainās. Un šis ir arī tā kā špīkers viņiem, ko katrs var pēc šiem darbiņiem, var saprast arī, cik smags tad ir klients, ja, jo vienam būs, kad vispār mācīties iet toaletes telpā pierast, vienam būs griezt,
vienam būs katram savs. Mēs 25 gadus jau darbojamies ar šiem bērniem un jauniešiem. Pirmie 10 gadi bija vispār bez finansējuma, bez telpām. Nākošie 10 gadi bija mūsu iepriekšējā mazajā cimdiņā, kad mums bija vidēji 20% līdzfinansējums no pašvaldības, 80% mūsu pašu. Tad šobrīd tā proporcija ir aptuveni 20% mēs meklējam finansējumu un 80% pašvaldība. Ja? Bet tas cipars galējais ir tiešām ļoti liels, ja? Jo klientu ir daudz. Ja? Un viens ir tas, kas atrodas šeit, ja? Bet mums ir kā nodibinājumam vēl papildus klienti, bērni, jaunieši, kur ikdienas tomēr arī dzimst. Un tas cipars, diemžēl, palielinās. Mums nodibinājumam ir 325 klientu lietas pie sociālā darbinieka, bet šīs telpas ir veidotas uz 95 klientu ikdienas atbalstam un pašvaldības arī nodrošinājums. Ja? Tagad mēs atrodamies mūzikas terapijas telpā, kur mums notiek gan krāsu ansamblītes, ja bijāt koncertā, redzējāt, ja iedegās zaļā krāsa, mēs spiežām zaļo, iedegās sarkanā krāsa, mēs spiežam sarkano. Tas pats ir arī uz ģitāru, tas pats ir uz ksilofoniem, zvaniņiem, uz visu. Gadu laikā esam sakrājuši ļoti bagātīgu metodisko un darba materiālu, tā ka varam visu grupu, grupiņā ir aptuveni 25-35 cilvēki, nodrošināt ar visu nepieciešamo, lai tā kā iesaistītos visos pasākumos un nodarbībās. Un plus mums ir arī mūzikas terapija, mazā grupiņa, individuālās nodarbības un folkloras nodarbības arī. Un nepakrītam, un šī mums ir sensorā istaba. Šeit pamatā strādā fizioterapeits, un katrs elements, ko izmanto no sensorās istabas, ir, lai no klienta izvilinātu ārā tos vingrinājumus un tās darbības kustības, kas ir vajadzīgas. Ja? Piemēram, ja atnāk bērns ar Dauna sindromu un viņš jāsāk vingrošana ar vispār tonus paaugstināšanu un kakla muskultūras noturēšanu, ja? Tad nedarbosies metode tā, tagad tu vingro ar kaklu. Mēs noguldam uz zemes, uzliekam to projektoru uz zemes, noliekam autiņu uz zemes un viņš grib redzēt, kas tur ir. Mums nav asums, bet asumu arī var regulēt. Viņš grib redzēt, viņš pieceļās ar rokām, nogurst. Viņš pieceļās ar rokām, nogurst. Un viņš atkal veic tās darbības un tos vingrinājumus, ko mums vajag. Visgrūtākais strādājot cimdiņā ir atrast veidu, kā piespiest bērnus, jauniešus, pieaugušos darīt to, kas ir vajadzīgs. Ja? Jo nevienmēr viņi to saprot un ir gatavi, jo tas ir grūti. Vieglāk ir nedarīt. Ja? Tātad mūsu darbinieki meklē veidus. Ja nav fizioterapeits, tad šeit atrodas arī psihologs, arī ergoterapeits, ja? Bet pamatā aizņem fizioterapeits, jo fizioterapeits tomēr lielākā daļa mums arī ir kustības stājas un dažādas problēmas. Un tas fizioterapeits ir viens no pieprasītākajiem kopā ar logopēdu. Ejam tālāk, laiks negaida. Jā. Ja? Un man ir ātri viss jāizstāsta. Pašā centrā atrodas mūsu centrāle, kurā mēs kontrolējam, kas ienāk, kas iziet. Mēs esam atvērta iestāde, iekšā laižam visus, bet ārā tikai tad, kad redzam pie vārtiņiem pieiet mamma. Vai mēs zinām, ka jaunietim ir laiks tagad doties uz mājām. Tā ir mūsu drošība un mūsu dažreiz arī dzīvība. Ja? Mājas labais spārns ir veltīts pilnībā individuālām un mazo grupu nodarbībām. Un koridorā ir izvietots vislabākais pabalsta un atbalsta veids ģimenēm, kurās visi ventspilnieki sanes, tas, kas ir pēc remonta, pēc skapju tīrīšanas, pēc pārvākšanās, mēs to visu izšķirojam. Labākās drēbes apavi nonāk šeit, vecāks atvedot bērnu, paņem, kas ir vajadzīgs. Tad, kad nevajag, var atnest atpakaļ. Mēneša beigās vai 2 mēnešu beigās, tas, kas paliek, tas aiziet atkal tālāk citām organizācijām, citām vajadzībām. Savukārt, tāpēc līmes un viss, kas tāds, tas atkal aiziet mūsu darbnīcām nodarbībām. Šeit mums katrs kabinets pilda vairākas funkcijas. Tātad šis ir logopēda kabinets.
Šis ir sociālā rehabilitētāja kabinets, un tas ir speciālā pedagoga kabinets. 3 vienā. Daži vieti ir pat 4 un 5 vienā. Tas neatvieglo to dzīvi, jā, bet tas mēs meklējam risinājumu, kā nodrošināt aktuālākos, vajadzīgākos pakalpojumus mūsu bērniem. Tā, ejam tagad uz ergoterapeita un psihologa kabinets. Viss vienkāršākais, jo te ir darbs vairāk ar to, ko domā, lai domātu līdz, lai darītu līdz, lai nenovērstu uzmanību. Un šis ir tāds asketiskais kabinets gan ergoterapeitam, gan 2 psihologiem. Nākošais mums ir, tātad šī daļa ir silto smilšu nodarbību galds, kas toreiz Taņai ļoti arī patika. Jā, silti. Savukārt šī telpas puse ir Montessori nodarbību telpa. Un šis, kā es smējos, ir dārgākais skapis cimdiņā, kāds ir. Montessori materiāli ir ļoti, ļoti dārgi, kas ir gadiem vākts. Un tikko ir visvienkāršākie materiāli, bet specializēts, tad tas uzreiz ir ļoti dārgi. Bet, lai mūsu bērniem atvieglotu mācības, tāpēc mums katrs arī speciālie pedagogi ir apguvuši dažādas metodas. Gan Mīnhenes diagnostika, gan Montessori, gan Portiča. Ļoti dārgi dažādas metodas. Un katrai metodai ir vajadzīgs savējie materiāli. Šis ir Montessori, tur ir siltās smiltis. Tā, un tagad paskatāmies tur. Šie plaukti ir pierādījums, ka cimdiņš cenšas būt klātesošs visur. Sporta, kultūras, koncerti. Šobrīd ir skaistākā Ziemassvētku noformējums. Mēs cenšamies, jo mēs arī meklējam to savu nišu joprojām, ja? Kur mēs varam būt liederīgi. Un tādēļ nevis tāpēc īsti, lai palielītos, ka mēs esam, cik mēs smuki, bet, manuprāt, mēs cenšamies sagādāt sev prieku, radot svētku noskaņu, ja? Bet tā mēs dāvājam arī visi, kas iet uz tirgu, kas nāk uz autoostu, ja? Manuprāt, ir forši, ka tu redz, kad ir tas dekors, ir Ziemassvētku sajūta, un tas ir tas, ko mēs varam dot atkal apkārtējiem. Un, man liekas, tās ir lietas, kas mums arī padodās. Un šīs ir fizioterapeita moku kāpnes, kur izrādās ir ļoti grūti ar pilnu pēdu, stabili izlīdzinātu līdzsvaru, katru dienu vingrot. Te ir sviedri, asaras, tāpēc, lai novērstu domas, tad mēs, piemēram, salasam zaļās lapiņas, tad sarkanos ābolīšus. Tur kaut kas jau daudz ir arī nolasīts, lai novirzītu domas no tām grūtībām, bet daram procesu, domājot par kaut ko citu. Principā šobrīd ir aktuāla tēma arī Ventspilī. Pa visām vīlēm mums spiežās iekšā pēc infarkta, pēc insulta, neveci cilvēki, pēc 30, pēc 40, pēc 50. Un šeit savukārt mēs redzam mūsu eņģeļu sapņu ķērājs, kas līdz mums atnāca, tad, kad mēs ievācāmies šeit. Tas ir jau 5 gadi atpakaļ, jaunietis, kurš ar mammu atnāca uz mūsu veco mazo cimdiņu un teica, tad, kad jūs būsiet jaunajās telpās, tad gan es mammai ļoti lūkšu, lai mani ved pie jums. Un es būšu gatavs un es ļoti gribēšu. Jo, kā es smējos, mamām, kuras ir audzinājuši bērnus vecos laikos, pirms cimdiņa un padomju laikos, nebija iespēja jau ar kādu citu vēl rēķināties. Viņas zina, ka tas bērns būs mūžīgi viņas, un viņas dzīves ritms ir izveidots tāds, ka viņa par visu atbild. Un tāpēc mēs bijām priecīgi, kad ir gatavs. Diemžēl pārvācoties jau šajās telpās, mēs bīdījām mēbeles, mamma atnāca un atveda mums 96 eņģelīšus. Un tas tāds zīmīgs cipars, jo šī māja ir atjaunot 95 mūsu klientu, nauda seko klientam. Viņš būtu bijis tas 96. Diemžēl viņš neizdzīvoja tik ilgi, bet tad mēs sapratām, ka ir pienācis brīdis, ka mūsu bērni mazulīši izaug, un mums arvien biežāk ir jāatvadās no viņiem, un tādēļ viņi
mums teica, ka ir jāizveido tāda vietiņa. Šī mums ir sakrālais stūrītis, kur tad, kad kāds no mūsējiem aiziet, mēs iededzinām lampiņus pie eņģelīšiem. Šeit noliekam viņu bildīti, novācam, ja ir pareizticīgais, noliekam arī ikoniņu, aizdedzinām svecīti, un visas nedēļas laikā, ejot garām, bērni, jaunieši, pieaugušie pierod pie domas, ka viņš nebūs. Jo viņiem tāpat ir, kā mums, ir sāpīgi, ir neziņa, kur viņš palika, kad viņš atnāks, kur viņš aizgāja, kāpēc viņš nav. Ja? Un tad lēnām, kamēr nedēļas laikā mēs pierodam pie domas, ka tālāk mēs dzīvosim tagad bez viņa, bet viņš kaut kur jau noteikti vēro un priecājās par mums. Tā, un otrais stāvs. Otrais stāvs ir pilnībā atdots dienas centram, ja? Jo tās funkcijas mēs pildām ļoti daudz un dažādas. Veselība, izglītība, nodarbinātība, viss, kas kaut kur kaut kādā veidā bremzējās, tad mēs cenšamies to vai nu kompensēt, vai nu skaļāk pateikt, kad vajag. Un tāpēc, lai viss neputrotos kopā, dienas centra otrais stāvs katrai grupiņai ir savu piesaistes telpa. Šī ir mūsu galveno lielāko jauniešu telpa, tādēļ šeit arī ir darba materiāli un darbiņš ir viss dažādākais. Stikla darbnīca, pērļošana, tauriņi, eglītes, varēja redzēt mūsu Ziemassvētku tirdziņos. Visu laiku var redzēt amatu mājā, mums ir sadarbībā ar Ventiņu Pūrlāde plauktu rinda, kur visi gada garumā var iet un paskatīties, ko mēs darām un par ziedojumiem arī paņemt. Tāpat arī šeit, keramikas nodarbība notiek. Mēs varam redzēt arī pēdējie, viņi vēl ir podiņi un vāciņi, Un mums neviens darbiņš nav kā konvejerā vienāds, mums katrs sanāk savādāks. Tātad šī ir skolēnu piesaistes telpa, bet tad, kad skolēni ir skolā vēl, tad līdz tam strādā vēl šūšanas darbnīca. Un mums tiešām jaunieši un pieaugušie ar parēzēm, tetraparēzēm, ar funkcionāliem kustību traucējumiem ir iemācījušies šūt šujmašīnu, izšūt smalkus darbiņus. Neredzīgā Lauriņa mums šuj puķītes dažādas, un tad no puķītēm atkal taisam vai no eglītes, vai no pūcītes. Reku Ziemassvētku apsveikums. Ukraiņu bēgļiem mēs pūriņu arī taisījām. Dažādi varianti. Tas ir tikai viens. Katrai darbnīcas apmeklētājiem ir sava arī mūsu pašu apdarinātas kastītes. Mums pagalmā aug lavandas, kuras novācam, izžāvējam, sabirdinam un tad pildam tādos izšūtos lavandas maisiņos. Lai cik dziļa garīga atpalicība, cilvēks vienmēr saprot, kas ir liederīgs darbs un kas ir vienkārši pavadīt laiku, atsēdēt laiku vai vienkārši tāpatās. Ne, viņi atšķirībā no varbūt veseliem dažbrīd, viņi grib strādāt. Kaut kā mums ir cilvēciski, tas, ko mums daļai ir liekts, mums to gribās vēl vairāk. Un tādā ziņā ar viņiem man ir ļoti viegli, jo viņi visu laiku grib darīt. Jo viņiem īsti nav bijis arī, es neļauju iespējas, kad varētu kaut ko nedarīt arī vienkārši. Tagad, šodien mums ir spēļu rotaļu atpūtas diena, pirms svētkiem jau saguruši diezgan, jo pasākums aiz pasākuma nāk. Tad, bet arī mēs atpūšamies, mācamies dāmbrati spēlēt, skaitīt, domāt līdz, tas viss ir tā kā jātrenē. Tad, kad nav šūšanas darbnīca, mums ir abaterapija, mums ir daba vide estētika, mums ir arī Montessori un sociālā rehabilitētāja grupas nodarbības arī šeit notiek. Visiem sūdzos, ka mums pietrūkst telpas, bet tas galīgi nav tā, jo mums ir atsevišķa rotaļu telpa, mums ir atpūtas telpa, mums ir papildus darba kabinets un mums ir papildus televīzijas un lasīšanas telpa. Tā kā visu var sabīdīt, tikai jādomā līdzi kā. Šī mums ir istaba, kas visu laiku transformējās, jo tieši šeit noteiks,
kāds, kas atradīsies, kāds klients ir. Ja? Katram klientam ir sava gulta, ja? Piemēram, autis, kas gulēs tikai tajā kokoniņā, meitene, kas tikai dīvānā. Šis smagais dīvāns no pirmā stāvas tikos uzvilkts augšā ar sviedriem un zilumiem, tikai tāpēc, ka klients guļ tikai šī dīvānā. Ja? Šis ir ar smago epilepsiju, kustības un bīstami. Paralons gar zemi, lai nebūtu lūzumi jābūt pie zemes. Un šī telpa ir dienas laikā vajag tā, lai mums ir vietas, kur darboties, un tad, kad divos lielie iet projām, tad viņiem atkal klusā stunda sākās, tad atkal vajag, lai būtu kur gulēt. Ja? Cimdiņš ir audzis no viena bērna uz šīm mājām. 25 gadus mēs esam auguši, bet tas nebūtu iespējams bez apkārtējo vienkāršo cilvēku, sabiedrību, un tie cilvēki arī strādā atbildošos amatos, arī daži, ja? Un tādos kritiskos brīžos mēs vienmēr izdzīvojam un dodamies tālāk, pateicoties tieši apkārtējiem ventspilniekiem. Ja? Jo tā liekas 25 gadi atpakaļ izrādās, ka tādi labdarības un ziedojumu pasākumi nebija tradīcija. Tā bija jauna tradīcija, ko, man liekas, Cimdiņš arī tajā laikā saucās savādāk, bērnu fonds, Portiģba, Rūpju bērns un tā tālāk, ko lēnām veidoja un centās līdz Ventspilī atnest un iemācīt līdzcilvēkus domāt arī par citiem. Un, manuprāt, šobrīd mēs tiešām plūcam tos darba augļus, un šogad ir īpaši paldies visiem, kas mums ir palīdzējuši gan saremontēt busiņu, gan šodien sveicienu sūta Tenelaina kapteinis un dāvinās mums finansējumu, lai varētu āra trenažierus papildināt. Viss sākās tā kā parasti cilvēkiem ar sevi, pateicoties manam pirmajam dēliņam, ja, kurš šobrīd no Mākoņu malas vēro. Jā, kad es sapratu, ka Ventspilī īsti ģimenēm un bērniem, kam ir smagi funkcionālie traucējumi, nav pakalpojumu un nav iespējas. Jā, ir Rīga, ir Lietuva, ir tālāka Eiropa, bet pie mums mājās nav. Un mēs ļoti daudz, mēs mājās tikai dažu brīdi atbraucām ievilkt telpu, lai atkal braukt uz nākošo rehabilitāciju, iespēju ārstēties, uzlabot. Un tad, kad tev ir bērns ar īpašām, ienāk ģimenē, bērniņš ar īpašām vajadzībām, ģimenes sapņi, ģimenes plāni, visa struktūra sabrūk. Dzīve ģimenei ir jāveido no jauna. Un tajā brīdī tev īsti pat nav laika, tu pat ar sevi netiec galā ar bērnu, un tev nav laika domāt par kādu līdzcilvēku, ka kaut ko varbūt vajadzētu, es taču varētu. Nevar. Vecāks ir izsmelts, vecāks ir noguris, pārguris, un tajā brīdī nevar no viņa prasīt, lai tu taču zini, tu vari kaut ko vēl. Nu, nevar. Bērniņš šāds bērniņš ģimenē paņem visu enerģiju un uzmanību. Un savukārt tajā brīdī, kad es atvadījos no sava bērna, es sapratu, ka tukšums paliek, jā, tev visu laiku, visu es veltīšu šim bērnam, un tad, kad viņa vairs nav, īsti nav jēga dzīvē. Un man atgriešanās dzīvē bija tas, kad es ieraudzīju jau uz ielas, netipiski Ventspilī, es ieraudzīju uz ielas bērnu ar funkcionāliem traucējumiem, un tad es sapratu, tā ir lieta, laikam, kas šajā dzīvē vēl mani interesē, un ko es varētu izdarīt. Un tā 25 gadi, man šķiet, ka mēs kopā, es ar medicīnisko izglītību, psihologs un Nora ar speciālā pedagoga izglītību, manuprāt, ka mēs esam pacentušies un diezgan daudz ko izdarījuši. 10 gadi pagāja, lai tikai pierādītu, parādītu, izstāstītu, ka Ventspilī arī ir šādi bērni. Tajā brīdī tikai pa bērniem. Mēs redzējām no prāmi, atbrauc ratiņkrēsls, un tas tāds pārsteigums vietējiem, kā tāds cilvēks, un vēl ceļo ar prāmi, un vēl uz ielas parādās ārprāts, kaut kas neredzēts. Ja?
Un tie pirmie 10 gadi arī bija, kad mēs sākām veidot labdarības. Tagad es saprotu, ka tas bija labdarības pasākums. Tajā brīdī man vienkārši es gribēju veidot statistiku, es gribēju vilkt ārā no mājām un 2 reizes gadā pilī, jo brālis tur strādāja, rīkojam vasaras un ziemas labdarības koncertus, atskaites, ko mēs esam nometnēs darījuši un ko mēs tajā gadā vispār, un parādīt, ka mēs esam Ventspilī tādi. Un nebija ne naudas, ne telpa, nekā nebija. Pat telefona nebija, mobila, pat mašīnas nebija, pat datora nebija, nekā nebija. Un nākošie 10 gadi, kad mēs jau iestājāmies Eiropā, Eiropas standarti atnāca arī līdz mums. Ja? Un pateicoties prasībām, arī izveidojām Ventspils pilsētas domas kopā ar Latvijas bērnu fondu. Projektiņu apstiprināja Atpūtas iela 16, kur mūsu pirmās telpas. Uz atklāšanas brīdi dienas centrs bija domāts 20 tikai bērniem ar īpašām vajadzībām. Uz atklāšanas brīdi jau bija, manuprāt, 40 vai 60, ja, tie, kas regulāri nāk. Nu, tas mums tāds raksturojošs lielums, kad mēs tā kā taisam vienam skaitam, bet viņš jau ir pieaudzis pa to laiku, kamēr taisam jauno centru. Nu, un šobrīd, kad mēs esam tikuši pie savas mājas, pie sava pagām, pie saviem šķūnīšiem, pie savas nojumes, un mēs varam skaisti izdekorēt Ziemassvētkos līgo, nu, tas, manuprāt, šie 25 gadi ir bijuši grūti, bet ir augļi, kurus es ceru, ka tas viss darbosies. Nebūs manis, bet cimtiņš būs mūžīgi. Ventspils sociālais dienests atgādina, Ziemassvētkos pieejams vienreizējs 50 eiro pabalsts. To var saņemt Ventspilī deklarēti pensionāri, personas ar invaliditāti un cita pensiju saņēmēji ar ienākumiem līdz 623 eiro mēnesī. Atbalsts paredzēts arī trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm par katru bērnu, kā arī bērniem ar invaliditāti un bāriņiem. Aizpildi iesniegumu līdz 23. janvārim klātienē pa pastu vai elektroniski. Siltāks Ziemassvētki kopā ar Ventspils pašvaldību. Aicinām gadu noslēgt kustībā. 31. decembrī 11. piedalīties tradicionālajā vecgada skrējienā Ventspilī. Starts pie Olimpiskā centra basketbola halles. Izvēlies sev piemērotu distanci no 1 līdz 5 km ar vai bez laika kontrolas. Ātrākos skrējējus gaida apbalvojumi, bet finišā karsta tēja un gardumi. Dalība ir bez maksas. 31. decembrī aicinām kopā sagaidīt jauno gadu Ventspilī lielajā laukumā. Jau no 23:30 par svētku noskaņu rūpēsies grupa Laika upe. Jaunais gads Ventspilī tradicionāli tiks sagaidīts 00:33 minūtēs un 44 sekundēs pēc Ventspils laika ar pilsētas mēra Jāņa Vītolīna sveicienu un krāšņu uguņošanu. Ventspils bibliotēkas vecgadu un jaunā gada dienās būs slēgtas. Visi bibliotēku darba laiki redzami jūsu ekrānos. 31. decembrī un 1. janvārī Ventspilī izmaiņas sabiedriskā transporta kustībā. Gada nogalē autobusu kursēs kā sestdienā, bet jaunā gada dienā kā svētdienā. Lai ērti nokļūtu uz svētku pasākumu lielajā laukumā, tiks nodrošināti papildu reisi uz Selgu, Staldzeni un Tārgali, kā arī maršrutā numur 22. Braucieni paredzēti gan pirms pusnakts, gan pēc uguņošanas. Svētku laikā, kad pilsētā valda svinīgs noskaņojums, Ventspils pašvaldības policija aicina iedzīvotājus nezaudēt modrību. Atstājot mājokli, aicinām veikt visus nepieciešamos drošības pasākumus. Svētku steigā neatstājiet bērnus bez uzraudzības. Lietojot pirotehniku, rīkojieties uzmanīgi. Ventspils bibliotēkas piedāvā bezmaksas nodarbības skolēniem. Piektdien, 2. janvārī, 12. bērnu bibliotēkā pirkstiņdarbi. 2. Gāliņciem bibliotēkā no dažādiem materiāliem veidosim pingvīnu diorāmu. Obligāti pieteikšanās pa tālruni, jo vietu skaits ir ierobežots. Bet 3. janvārī 2. Gāliņciem bibliotēkā veidos pie griestiem karinām dekoru. Arī šeit obligāti pieteikšanās nodarbībai, jo vietu skaits būs ierobežots. Ventspils sociālais dienests atgādina, Ziemassvētkos pieejams vienreizējs 50 eiro pabalsts. To var saņemt Ventspilī deklarēti pensionāri, personas ar invaliditāti un cita pensiju saņēmēji ar ienākumiem līdz 623 eiro mēnesī. Atbalsts paredzēts arī trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm par katru bērnu, kā arī bērniem ar invaliditāti un bāriņiem. Aizpildi iesniegumu līdz 23. janvārim klātienē pa pastu vai elektroniski. Siltāks Ziemassvētki kopā ar Ventspils pašvaldību.
Ventspils bibliotēkas vecgadu un jaunā gada dienās būs slēgtas. Visi bibliotēku darba laiki redzami jūsu ekrānos. Sveicināti Latvijā, sveicināti Kurzemē un, protams, mūsu mīļajā Ventspilī. Ir gada nogale, pirmdienas ziņu raidījums, studijā Gonda Pūrniece. Ventspilī gada nogalē pašvaldības uzņēmums Ventspils labiekārtošanas kombināts atgādina, ka pilsētā tieši šobrīd tiek ieviesta jauna biokonteineru sistēma. Vai tas sadārdzinās, vai tas samazinās maksu par šķirotajiem vai nešķirotajiem atkritumiem? Uz visiem šiem jautājumiem mēs meklējām atbildes nākamajā sižetā. Bioatkritumu šķirošana ir nozīmīgs pienesums, lai samazinātu atkritumu daudzumu. Bez tam, no 2024. gada bioatkritumu šķirošana ir jau kļuvusi par pienākumu visā valsts teritorijā. Ventspils labiekārtošanas kombināts ir izveidojis sistēmu, kā apsaimniekot koku, krūmu lapas, nopļauto zāli, saknes un nezāles. Nu kārt pienāk uz biokonteineru sistēmas ieviešanai, ar kuru veicas salīdzinoši labi. To mums uz šo brīdi ir pietiekami liels skaits pieteikumu, kurus mēs arī tagad aktīvi apstrādājam. Jau vedam tie, kas ir apstrādāti, parastīti līgumi, saskaņoti izvešanas grafiki, tiem jau tiek nogādāti šie te, es viņus saucu par džentelmeņu komplektiņu, tātad brūnais konteiners ar 12 maisiem, kuri ieliekās konteinerī lielajā, un plus nāk vēl mazie maisiņi klāt, 2 iepakojumi ar 30 kopā, kas ir domāti virtuves mazajiem konteinerītiem. Pārtiks pārpalikumi bez iepakojumu, augļi un dārzeņi, mizas, serdis, olas, kafijas un tējas biezumi, kā arī kaulē un asaks līdz šim nonāca kopējā konteinerā. Lai tam iekārtotu atsevišķu konteineru, cilvēkiem ir jāsniedz atbildes uz visbiežāk uzdotajiem jautājumiem. Noteikti smirdēs, noteikti man nav ko šķirot. Jā, izrādās, nevienam bioloģija nav, bet nezinu, kāpēc viņi tomēr ir, jo mēs labi zinām, ka pilni ir tie konteineri, jā. Un tie tiek 2 galvenie maldi. Un kāda jēga, jo tāpatās es no tā nekādu labumu negūstu. Mūsdienās un arī mēs, domājot par to, kā lai ventspilniekiem palīdzētu šo jautājumu, tomēr kaut kādā veidā to higienu uzlabot un arī to smirdēšanas jautājumu uzlabot. Tāpēc mēs esam paši pirmie Latvijā, un man jau zvana daudz citi apsaimniekotāji, jo ir redzējuši mūsu sižets, acīm redzot sociālos tīklos, arī kā mēs nokomunicējuši esam. Un viņi arī interesējās par šo ideju, kad tiek lielie maisi ielikt šajos te konteineros. Tas izgatavots ir no kukurūzas un kartupeļu cietas, un viņš pusgadu laikā no viņa pāri nekas nepaliek. Un viņš ir ļoti draudzīgs videi, un ar viņu var droši izmantot. Ventspilniekiem tiek piedāvāti kvalitatīvi Austrijā ražoti konteineri, kas novērš visas šaubas. Ievēries, reku šeit ir gumija. Parastajiem konteineriem, kas ir lietošanā, nav tādas gumijas. Tas arī uzreiz smaka, un arī insekti netiek iekšā, mušas netiek tik. Tad sānos ir ventilācija. Tas arī, tātad vēl te nāks iekšā tas mūsu mais, un tas arī veicina gaisa apmaiņu, un līdz ar to arī nav sasmakšanas tik daudz. Es piekrītu, ka ir ļoti daudz individuālās mājas, kuras ikdienā lapas, zālīti, kartupeļu mīzes noteikti var savā kompostkaudzē visu slikt. Un tas arī ir labi, lai viņas tur paliek, un arī Ventspils labiekārtošanas kombināts to atbalsta. Un pat īpaši māju kompostēšanas reģistru ir ieviesis, jo atkal mums Eiropas Savienība prasa šādu reģistru. Bet tomēr arī šiem, kas tādā veidā mājā kompostē, virtuves atkritums, te jūs tur nelieciet. Un tāpēc tie ir īstā vieta, kur viņiem jānonāk būs šeit, mūsu brūnajos konteineros. Atvedīsim šo te brūno konteineri, tad nāks līdz iepakojums ar 12 maisiņiem gadam, ko mēs liekam iekšā šajā konteinerī. Un tad 2 maziem iepakojumi, kas ir virtuves konteineriem domāti. Katram maisaimniecībai līgumā ir ierakstīts izvešanas biežums, kādu klients izvēlās. Ja? Tas, piemēram, nozīmē mēneša 2., 3. nedēļa, tur 4. diena. Ja? Un
Saimnieks izvelk vienkārši ārā konteineru, un mums brauc speciāla mašīna, kas ir paredzēta bioloģisku atkritumu savākšanai tieši tajā dienā par šo maršrutu un vācam tikai bioloģiskos atkritumus. Svarīgi, ka ir iespējams izvēlēties atšķirīgu konteineru izvešanas biežumu. Līgumu noslēdzot, tur ir regulārs grafiks, vai tas ir vienreiz mēnesī, vai vienreiz 2 mēnešos, vai sezonāli vasaras mēnešos. Ja? Tur mašīna atbrauks, vai ir izvilkts, vai nav izvilkts. Ja gadījumā nav piepildīts, ir iespēja, ka klients var 3 dienas iepriekš pazvanīt uz mūsu klienta daļu un atteikt. Pat labam, piemēram, stikla konteineru izved bez maksas, bet bioatkrituma apsaimniekošana nav bez maksas. Taču tarifs ir zemāks nekā nešķirotu sadzīves atkritumu izvešana. Nešķirotu sadzīves atkritumu apsaimniekošanas izmaksas ik gadu palielinās. Tad, kad mēs sarēķinām kopā, tātad, ja jums mājās patreiz stāv lielais 240 litrīgais konteiners, jūs viņu izvedat, daudzas mājsaimniecības izved 1 reizi 2 nedēļās, tad paņemiet šito te brūno un pāriet, ka jums vajag viņu izvest nevis 1 reizi 2 nedēļās, bet 1 reizi mēnesī. Tātad jūs izvedīsiet pa 1 reizi mazāk. Un šīs konteiners pirmkārt tilpumā ir mazāks, un otrkārt cena par viņu ir tātad 60% tikai no šīs cenas. Ja? Līdz ar to kopā saskaitot, loģiski. Mums ir sadarbības līgums ar, var teikt, kolēģi uzņēmuma pie jūra, kur atrodas atkritumu poligons Janvāri Tallas novadā, un mēs regulāri šos atkritumus transportējām uz Janvāriem. Un tur no šiem atkritumiem jau iegūs biogāzi. Lielo atkritumu maisas piegādes būs bez maksas, bet mazos ir jāpērk pašiem. Piemēram, dzīvokļos ar balkonu var nostiprināt tvertni ārpus mājokļa, vai arī regulāri izmest mazās porcijās pēc vakariņām pāri palikušos atkritumus arī pie daudzdzīvokļu mājām novietotajos biokonteineros. Vēnspilsnieki būs pamanījuši, ka laiku pa laikam publiskajās vietnēs parādās informācija, ka Vēnspils pašvaldība izsola sev piederošos zemes gabalus. Ar šo uzdevumu nodarbojas pašvaldības iestāde Vēnspils osta, un šī iestāde nav saistīta ar ostas darbību vai termināļu apkalpošanu. Pašvaldības vārdā tiek pirkti vai pārdoti īpašumi, un šobrīd arī mēs turpinam to. Gan šajā gadā ir atsavināti, jeb pārdoti virkne zemes gabali, arī dzīvokļi, kas pašvaldībai šobrīd vairs nav nepieciešami. Un arī nākamajā gadā mēs plānojam turpināt to virzienu. Viens būtisks, jeb viens interesants objekts, jeb zemes gabali būs Mētru un Grīšļu ielā, kur jau mēs pirms 2 gadiem atsevinājām virkni zemes gabalu. Šobrīd ir plāns, ka šajā vietā tiks sakārtota infrastruktūra. Tas nozīmē, ka izbūvēs ceļu un ūdensvadu kanalizāciju tīklus, un attiecīgi paralēli tam procesam pašvaldības iestāde Vēnspils ostā atsevinās šai ielai pieguļošos zemes gabalus, jo tā interese, protams, ir. Zemes gabali ir pievilcīgi, blakus jūrai, tā tas būs viens tāds svarīgs objekts, kas mums ir nākamajā gadā jāatsaviņā. Juris Topstuļoks skaidro, ka zemes gabali, kas tiek atsavināti izsoles kārtībā, nav nepieciešama pašvaldības funkciju nodrošināšanai. Tādēļ tie tiek atsavināti likumā noteiktajā kārtībā, pie kam iedziens atsavināt nenozīmē kādam atņemt. Jā, šobrīd jau ir vairākas mājas uzbūvētas, ir vairākās vietās, tad ir vai nu jau uzbūvēts, vai ir noteikti būvniecība, ir arī, kur šobrīd projektējas. Jo, protams, ka tas laiks, tas paņem kādu laiku, tātad, lai zemes gabalu apgūtu, lai apdzīvotu, kuriem katram ir savu kaut kādu noteikti termiņi, bet primāri ir svarīgi tas, ka pašvaldībai ir šie likvīdais, jeb īpašumi, ko viņi var atsavināt, kas nav nepieciešami tās funkciju nodrošināšanai, un attiecīgi iedzīvotājiem ir iespēja iegādāties labas zemes gabalus. Vēnspils valsts pilsētas pašvaldības iestāde Vēnspils osta informāciju par pieejamajiem zemes gabaliem ievieto elektroniskā izsoļu vietnē, un tad ar augšupejošu soli pārdod neapbūvētos zemes gabalus Vēnspils teritorijā. Īpaši liela interese bijusi par zemi netālu no jūras, kur notiek vairāku būvprojektu izstrāde. Cilvēki jau ir paši izrādījuši interesi, zinot, ka tur bija iespēja nopirkt šos zemes gabalus, un jau jautā, kad būs nākamie. Tā kā interesi, tas ir labi, ka ir, un mēs to noteikti arī ņemsim vērā. Jā. Ar izsoles noteikumiem var iepazīties pašvaldības internetu vietnē Vēnspils LV izsoles. Ziemassvētki sabraukuši rakstītām kamanām. Un mums ir nevis zirņi pupas, bet mums ir bērni,
pilns saiešanas nams. Ar svētku pasākumu gadu noslēdza Ventspils atbalsta centrs ģimenēm un bērniem ar īpašām vajadzībām Cimdiņš. Šiem svētkiem centra audzēkņi gatavojas jau laikus. Viņi paši izgatavo dāvanas, kuras pēc tam pasniedz visiem, kas viņus atbalstījuši gada garumā. Šogad Ziemassvētkus Cimdiņš svinēja Pasieks Sveidzirnavas Sajietu namā. Paldies Sajieta Pasieks Dzirnavas saimniekiem par to, ka 2. gadu ir šis nams un 2. gadu mēs šeit svinam Ziemassvētkus. Jo iepriekš mums nebija iespējas iekštelpā svinēt, mēs vienmēr laukā, ziemā sniegā augstumā. Mēs ļoti priecājamies katru gadu pie mums ciemos uzņēma Cimdiņa bērnus. Priecājamies kopā ar viņiem un gribu novēlēt visiem priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Esam laimīgi! Katru gadu Ventspilī notiek labdarības akcija, kuras laikā ik viens ventspilnieks var sagādāt prieku kādam no centra audzēkņiem, sarūpējot dāvanu. Vēl es gribu teikt katram ventspilniekam, paldies par to, ka jūs sagatavojāt, palīdzējāt Ziemassvētku vecītim šīs dāvaniņas sagatavot, ka šovakar katram radīs prieku, un tur var redzēt vecītis dala dāvaniņas, vienlaicīgi iet arī rotaļās, un jūs, pateicoties jums, mums ir šis vakars, mums ir šī Ziemassvētku sajūta, un vēl man būtu ļoti, ļoti daudz paldies visiem, ikvienam, kurš ir piedalījies ir kādos labdarības pasākumos, kuru smaidu atbalstu mēs jūtam visa gada garumā. Paldies par dāvaniņam, prieks bērniem, prieks mums, paldies tiešām liels mūsu Ieviņai, Cimdiņam, Ventspilniekiem, mūsu īpašajiem. Rādi čau! Šajā vakarā viss notika saskaņā ar tradīcijām. Bija rotaļas, sienas, dejas, Ziemassvētku vecītes, dzejoļi, dziesmas un sirsnīgi vēlējumi. Starp Ziemassvētkiem un Jauno gadu ir tikai dažas dienas. Tiekamies programmā rīt. Aicinām gadu noslēgt kustībā. 31. decembrī 11. piedalīties tradicionālajā vecgada skrējienā Ventspilī. Starts pie Olimpiskā centra basketbola halles. Izvēlies sev piemērotu distanci no 1 līdz 5 km ar vai bez laika kontrolas. Ātrākos skrējējus gaida apbalvojumi, bet finišā karsta tēja un gardumi. Dalība ir bez maksas. Ventspils bibliotēkas vecgadu un jaunā gada dienās būs slēgtas. Visi bibliotēku darba laiki redzami jūsu ekrānos. Ventspils pašā sirdī ir vieta – centrs Cimdiņš, kur īpaši bērni un jaunieši atrod atbalstu un iedvesmu. Jau 25 gadus to vada Ieva Sāmīte Cērpa, radot siltumu un attīstības vidi katram. 29. decembrī 19.50 kanālā RTV skaties raidījumu Īpašā bērnība – Cimdiņš un uzziniet, kā mazi soļi pārvēršas lielos sasniegumos. Projektu finansē Mēdīju atbalsta fonds. 31. decembrī un 1. janvārī Ventspilī izmaiņas sabiedriskā transporta kustībā. Gada nogalē autobusu kursēs kā sestdienā, bet jaunā gada dienā kā svētdienā. Lai ērti nokļūtu uz svētku pasākumu lielajā laukumā, tiks nodrošināti papildu reisi uz Selgu, Staldzeni un Tārgali, kā arī maršrutā numur 22. Braucieni paredzēti gan pirms pusnakts, gan pēc uguņošanas. Ventspils bibliotēkas vecgadu un jaunā gada dienās būs slēgtas. Visi bibliotēku darba laiki redzami jūsu ekrānos. Сортировка биоотходов – важный вклад в сокращение количества мусора, а с 2024 года сортировка биоотходов стала обязательной на всей территории страны. Вентспилский комбинат благоустройства уже ввел систему по обслуживанию таких отходов, как листья, скошенная трава, ветки, сорняки. И сейчас настала очередь внедрения системы биоконтейнеров, и процесс идет достаточно успешно. To mums šobrīd ir pietiekami liels skaits pieteikumu, kurus mēs arī tagad активно обрабатываем. У нас на сегодняшний момент довольно много заявок, которые мы сейчас активно обрабатываем. С теми, чьи заявки уже обработали, заключили договоры, согласовали графики вывоза, и им уже доставили этот, как я называю, джентльменский комплект – коричневый контейнер с 12 мешками. И еще в дополнение идет 2 упаковки, всего 30 мешков для кухонного маленького контейнера.
mazajiem konteinerītiem. Пищевые отходы без упаковки, фрукты, овощи, кожура, сердцевины, яйца, кофейная и чайная гуща, а также кости до сих пор выбрасывали в общий контейнер. Чтобы организовать отдельный контейнер для биоотходов, необходимо дать ответы на часто задаваемые вопросы. Noteikti smirdēs, noteikti man nav ko šķirot. Конечно, говорят, что будет неприятный запах, что нечего сортировать. Оказывается, ни у кого нет биологических отходов. Тогда почему они, тем не менее, есть, и контейнеры ими заполнены? И еще спрашивают, а какой смысл это делать, если для меня никакой пользы нет? Мы подумали о том, как помочь венспилсчанам в вопросе улучшения гигиены и устранения неприятных запахов. Нам звонят другие предприятия, наши коллеги. Они, наверное, видели наш сюжет и интересуются этой идеей класть большие мешки в контейнеры. Мешки изготовлены из кукурузного и картофельного крахмала. От него ничего не остается, и он очень дружественен окружающей среде. Его можно смело использовать. Комбинат благоустройства обещает поставлять контейнеры с удобными пакетами, что значительно упростит процесс сортировки. Посмотрите, здесь есть резинка. У обычных контейнеров такого нет. Это тоже помогает предотвратить запахи, и насекомые внутрь не попадают. Сбоку имеются вентиляционные отверстия. Еще и мешок внутрь кладется, и все вместе это помогает предотвратить распространение неприятных запахов. Я согласен с тем, что есть много индивидуальных домов, владельцы которых каждый день могут класть в компостную кучу листья, траву, картофельные очистки. И это хорошо. Пусть это так и будет. Венспилский комбинат благоустройства это поддерживает и создает особый регистр компостных ям, потому что этого требует Европейский Союз. Но даже в случае наличия таких компостных ям вы же не кладете туда все пищевые отходы, а наши коричневые контейнеры – это как раз то место, куда их надо выкидывать. Мы привозим такой контейнер и с ним упаковку с 12 мешками, которые надо класть в контейнер. И еще даем 2 маленькие упаковки для кухонного контейнера. Mazajiem iepakojumiem, kas ir virtuves konteineriem domāti. Katram mājsaimniecībai līgumā ir ierakstīts izvešanas. В каждом договоре указана частота вывоза этих контейнеров, которую выбирает сам клиент, например, в четверг каждой 3-й или 4-й недели месяца. И в этот день владелец выставляет контейнер, приезжает специальная машина, предназначенная для сбора биологических отходов, и забирает только этот вид мусора. Важно, что при заключении договора можно будет согласовать частоту вывоза контейнеров. Когда договор заключается, к нему прикладывается график вывоза. 1 раз в месяц или 1 раз в 2 месяца. Отдельно можно указать частоту вывоза в летние месяцы. И машина приезжает по этому графику по своему маршруту, даже если владельцы не выставили контейнер. Но если случилось так, что контейнер к этой дате не заполнился, то можно за 3 дня до вывоза позвонить и отменить. На данный момент вывоз стеклянных контейнеров, например, осуществляется бесплатно, но управление биоотходами не является бесплатной услугой. Однако тариф на вывоз биоотходов ниже, чем на вывоз несортированного бытового мусора, расходы на который ежегодно растут. Можно же подсчитать все. Когда у вас дома стоит большой 24-литровый контейнер, большинство вывозят их раз в 2 недели. Если же установить еще коричневый контейнер, то полагаю, что это будет вывозиться не раз в 2 недели, а раз в месяц. То есть надо будет вывозить на 1 раз меньше. Кроме того, этот контейнер меньше объемом, и стоимость вывоза его меньше 60% от стоимости вывоза этого контейнера. У нас есть договор о сотрудничестве с коллегами, предприятием «Пеюра». У них есть полигон в Талсинском крае, куда мы регулярно отвозим эти отходы. А они уже из этого добывают биогаз. Если доставка больших контейнеров биоотходов осуществляется бесплатно, то маленькие приобретать надо самостоятельно. В квартирах с балконом можно установить емкость снаружи или регулярно выбрасывать небольшие порции остатков пищи после ужина в контейнеры, размещенные возле многоквартирных домов.
Жители Венспилса, вероятно, замечали, что время от времени в публичном пространстве появляется информация о том, что Венспилское самоуправление выставляет на аукцион принадлежащие ему земельные участки. Этой работой занимается муниципальное учреждение Венспилс-Оста, которое не имеет отношения ни к портовой деятельности, ни к обслуживанию терминалов. Мы продаем или покупаем имущество от имени самоуправления. В том году были отчуждены или проданы немалое количество земельных участков и квартир, в которых самоуправление больше не нуждается. В следующем году мы тоже продолжим эту работу. Интересный объект будет на улицах Метро и Гришлю, где мы уже часть продали земельных участков. В том районе планируется обустроить инфраструктуру, а это значит, что построят дорогу, проложат водопроводную и канализационную сети. Параллельно этому процессу самоуправление будет продавать прилегающие к этим улицам земельные участки. Юристов Стуляк объясняет, земельные участки, которые реализуются на аукционе, не требуются для выполнения функций самоуправления. Именно поэтому они отчуждаются в установленном законом порядке. При этом важно понимать, что само понятие отчуждения вовсе не означает, что у кого-то что-то отнимают. Уже сейчас на этих участках построены дома, либо идет строительство, либо работы по проектированию ведутся. Конечно, на освоение земельного участка необходимо какое-то время, но у каждого есть свои сроки. Главное, что у самоуправления есть имущество, которое оно может продать и которое не нужно для осуществления каких-либо функций. А значит, у жителей есть возможность приобрести хорошие земельные участки. Муниципальное учреждение Венспилс-Оста размещает информацию о доступных земельных участках на электронной аукционной платформе и затем реализует незастроенные участки на территории Венспилса по принципу повышения цены. Особенно высокий интерес вызывает земля, расположенная недалеко от моря, где в настоящее время разрабатываются сразу несколько строительных проектов. С условиями участия в аукционах можно ознакомиться на официальном сайте самоуправления ventspils.lv в разделе «Исолес». Остается совсем немного времени, чтобы поддержать участников традиционного городского конкурса праздничного оформления «Рождество-2025», который ежегодно проходит в Венспилсе. Голосование продлится до 31 декабря, а проголосовать можно один раз в сутки с одного IP-адреса. Самоуправление наградит лучших почетными грамотами и денежными призами по 300 евро. Заявленные объекты жюри оценивает в 4 номинациях: лучшее оформление жилого здания, лучшее оформление публичного здания, лучшее оформление витрины, лучшее оформление здания учреждения образования. А результат в специальной номинации «Приз зрительских симпатий» зависит именно от голосов жителей. На портале Ventspils.lv можно увидеть все конкурсные объекты и поддержать тот, который, на ваш взгляд, создает в городе самую красивую праздничную атмосферу. Если вы еще не успели проголосовать, сделайте это и помогите определить победителя. Aicinām gadu noslēgt kustībā. 31. decembrī 2011. piedalīties tradicionālajā vecgada skrējienā Ventspilī. Starts pie Olimpiskā centra basketbola halles. Izvēlies sev piemērotu distanci no 1 līdz 5 km ar vai bez laika kontrolas. Ātrākos skrējējus gaida apbalvojumi, bet finišā karsta tēja un gardumi. Dalība ir bez maksas. Ventspils bibliotēkas vecgadu un jaunā gada dienās būs slēgtas. Visi bibliotēku darba laiki redzami jūsu ekrānos. Ventspils pašā sirdī ir vieta, centrs Cimdiņš, kur īpaši bērni un jaunieši atrod atbalstu un iedvesmu. Jau 25 gadus to vada Ieva Sāmīte Cērpe, radot siltumu un attīstības vidi katram. 29. decembrī 19.50 kanālā RTV skaties raidījumu Īpašā bērnība Cimdiņš un uzziniet, kā mazi soļi pārvēršas lielos sasniegumos. Projektu finansē Mēdīju atbalsta fonds. 31. decembrī un 1. janvārī Ventspilī izmaiņas sabiedriskā transporta kustībā. Gada nogalē autobusu kursēs kā sestdienā, bet jaunā gada dienā kā svētdienā. Lai ērti nokļūtu uz svētku pasākumu lielajā laukumā, tiks nodrošināti papildu reisi uz Selgu, Staldzeni un Tārgali, kā arī maršrutā numur 22. Braucieni paredzēti gan pirms pusnakts, gan pēc uguņošanas. Ventspils bibliotēkas vecgadu un jaunā gada dienās būs slēgtas. Visi bibliotēku darba laiki redzami jūsu ekrānos.
Sveicināti Latvijā, sveicināti Kurzemē un, protams, mūsu mīļajā Ventspilī. Ir gada nogale, pirmdienas ziņu raidījums, studijā Gonda Pūrniece. Ventspilī gada nogalē pašvaldības uzņēmums Ventspils labiekārtošanas kombināts atgādina, ka pilsētā tieši šobrīd tiek ieviesta jauna biokonteineru sistēma. Vai tas sadārdzinās, vai tas samazinās maksu par šķirotajiem vai nešķirotajiem atkritumiem? Uz visiem šiem jautājumiem mēs meklējām atbildes nākamajā sižetā. Bioatkritumu šķirošana ir nozīmīgs pienesums, lai samazinātu atkritumu daudzumu. Bez tam, no 2024. gada bioatkritumu šķirošana ir jau kļuvusi par pienākumu visā valsts teritorijā. Ventspils labiekārtošanas kombināts ir izveidojis sistēmu, kā apsaimniekot koku, krūmu lapas, nopļauto zāli, saknes un nezāles. Nu kārt pienākus biokonteineru sistēmas ieviešanai, ar kuru veicas salīdzinoši labi. To mums uz šo brīdi ir pietiekami liels skaits pieteikumu, kurus mēs arī tagad aktīvi apstrādājam. Jau vedam tie, kas ir apstrādāti, parakstīti līgumi, saskaņoti izvešanas grafiki, tiem jau tiek nogādāti šie te, es viņus saucu par džentelmeņu komplektiņu, tātad brūnais konteiners ar 12 maisiem, kuri ieliekās konteinerī lielajā, un plus nāk vēl mazie maisiņi klāt, 2 iepakojumi ar 30 kopā, kas ir domāti virtuves mazajiem konteinerītiem. Pārtiks pārpalikumi bez iepakojumu, augļi un dārzeņi, mizas, serdis, olas, kafijas un tējas biezumi, kā arī kaulē un asaks līdz šim nonāca kopējā konteinerā. Lai tam iekārtotu atsevišķu konteineru, cilvēkiem ir jāsniedz atbildes uz visbiežāk uzdotajiem jautājumiem. Noteikti smirdēs, noteikti man nav ko šķirot. Jā, izrādās, nevienam bioloģija nav, bet nezinu, kāpēc viņi tomēr ir, jo mēs labi zinām, ka pilni ir tie konteineri, jā. Un tie tiek 2 galvenie maldi. Un kāda jēga, jo tāpatās es no tā nekādu labumu negūstu. Mūsdienās un arī mēs, domājot par to, kā lai ventspilniekiem palīdzētu šo jautājumu, tomēr kaut kādā veidā to higienu uzlabot un arī to smirdēšanas jautājumu uzlabot. Tāpēc mēs esam paši pirmie Latvijā, un man jau zvana daudz citi apsaimniekotāji, jo ir redzējuši mūsu sižets, acīm redzot sociālos tīklos, arī kā mēs nokomunicējuši esam. Un viņi arī interesējās par šo ideju, kad tiek lielie maisi ielikt šajos te konteineros. Tas izgatavots ir no kukurūzas un kartupeļu cietas, un viņš pusgadu laikā no viņa pāri nekas nepaliek. Un viņš ir ļoti draudzīgs videi, un ar viņu var droši izmantot. Ventspilniekiem tiek piedāvāti kvalitatīvi Austrijā ražoti konteineri, kas novērš visas šaubas. Ievēries, reku šeit ir gumija. Parastajiem konteineriem, kas ir lietošanā, nav tādas gumijas. Tas arī uzreiz smaka, un arī insekti netiek iekšā, mušas netiek tik. Tad sānos ir ventilācija. Tas arī, tātad vēl te nāks iekšā tas mūsu mais, un tas arī veicina gaisa apmaiņu, un līdz ar to arī nav sasmakšanas tik daudz. Es piekrītu, ka ir ļoti daudz individuālās mājas, kuras ikdienā lapas, zālīti, kartupeļu mīzes noteikti var savā kompostkaudzē visu slikt. Un tas arī ir labi, lai viņas tur paliek, un arī Ventspils labiekārtošanas kombināts to atbalsta. Un pat īpaši māju kompostēšanas reģistru ir ieviesis, jo atkal mums Eiropas Savienība prasa šādu reģistru. Bet tomēr arī šiem, kas tādā veidā mājā kompostē, virtuves atkritums, te jūs tur nelieciet. Un tāpēc tie ir īstā vieta, kur viņiem jānonāk būs šeit, mūsu brūnajos konteinerus. Atvedīsim šo te brūno konteineri, tad nāks līdz iepakojums ar 12 maisiņiem gadam, ko mēs liekam iekšā šajā konteinerī. Un tad 2 mazie iepakojumi, kas ir virtuves konteineriem domāti. Katram mājsaimniecībai līgumā ir ierakstīts izvešanas biežums, kādu klients izvēlās. Tas, piemēram, nozīmē mēneša 2., 3. nedēļa, tur 4. diena. Un saimnieks izvelk vienkārši ārā konteineru, un mums brauc speciāla mašīna, kas ir paredzēta bioloģisku atkritumu savākšanai tieši tajā dienā par šo maršrutu, un vācam tikai bioloģiskos atkritumus. Svarīgi, ka ir iespējams izvēlēties atšķirīgu konteineru izvešanas biežumu. Līgumu noslēdzot, tur ir regulārs grafiks, vai tas ir vienreiz mēnesī, vai vienreiz 2 mēnešos, vai sezonāli vasaras mēnešos. Tur mašīna atbrauks, vai ir izvilkts, vai nav izvilkts. Ja gadījumā nav piepildīts, ir iespēja, ka klients var 3 dienas iepriekš pazvanīt uz mūsu klienta daļu un atteikt. Pat labam, piemēram, stikla konteineru izved bez maksas, bet bioatkritumu apsaimniekošana nav bez maksas.
taču tarifs ir zemāks nekā nešķirotu sadzīves atkritumu izvešana. Nešķirotu sadzīves atkritumu apsaimniekošanas izmaksas ik gadu palielinās. Tad, kad mēs sarēķinām kopā, tātad, ja jums mājās patreiz stāv lielais 240 litrīgais konteiners, jūs viņu izvedat, daudzas mājsaimniecības izved vienu reizi 2 nedēļās, tad paņemiet šito te brūno un pāriet, ka jums vajag viņu izvest nevis vienreiz 2 nedēļās, bet vienreiz mēnesī. Tātad jūs izvedīsiet pa vienreiz mazāk. Un šīs konteiners pirmkārt tilpumā ir mazāks, un otrkārt cena par viņu ir tātad 60% tikai no šīs cenas. Ja? Līdz ar to kopā saskaitot, loģiski. Mums ir sadarbības līgums ar, var teikt, kolēģi uzņēmuma pie jūra, kur atrodas atkritumu poligons Janvāri Tallas novadā, un mēs regulāri šos atkritumus transportējām uz Janvāriem. Un tur no šiem atkritumiem jau iegūst biogāzi. Lielo atkritumu maisas piegādes būs bez maksas, bet mazos ir jāpērk pašiem. Piemēram, dzīvokļos ar balkonu var nostiprināt tvertni ārpus mājokļa, vai arī regulāri izmest mazās porcijās pēc vakariņām pāri palikušos atkritumus arī pie daudz dzīvokļu mājām novietotajos biokonteineros. Vēnspilsnieki būs pamanījuši, ka laiku pa laikam publiskajās vietnēs parādās informācija, ka Vēnspils pašvaldība izsola sev piederošos zemes gabalus. Ar šo uzdevumu nodarbojas pašvaldības iestāde Vēnspils osta, un šī iestāde nav saistīta ar ostas darbību vai termināļu apkalpošanu. Pašvaldības vārdā tiek pirkti vai pārdoti īpašumi, un šobrīd arī mēs turpinam to. Gan šajā gadā ir atsavināti, jeb pārdoti virkne zemes gabali, arī dzīvokļi, kas pašvaldībai šobrīd vairs nav nepieciešami. Un arī nākamajā gadā mēs plānojam turpināt to virzienu. Jā, viens būtisks, jeb viens interesants objekts, jeb zemes gabali būs Mētru un Grīšļu ielā, kur jau mēs pirms 2 gadiem atsevinājām virkni zemes gabalu. Šobrīd ir plāns, ka šajā vietā tiks sakārtota infrastruktūra. Tas nozīmē, ka izbūvēs ceļu un ūdensvadu kanalizāciju tīklus, un attiecīgi paralēli tam procesam pašvaldības iestāde Vēnspils ostā atsevinās šai ielai pieguļošo zemes gabalus, jo tā interese, protams, ir. Zemes gabali ir pievilcīgi, blakus jūrai, tā kā tas būs viens tāds svarīgs objekts, kas mums ir nākamajā gadā jāatsaviņā. Jurists Ovstuļoks skaidro, ka zemes gabali, kas tiek atsavināti izsoles kārtībā, nav nepieciešama pašvaldības funkciju nodrošināšanai. Tādēļ tie tiek atsavināti likumā noteiktajā kārtībā, pie kam iedziens atsavināt nenozīmē kādam atņemt. Jā, šobrīd jau ir vairākas mājas uzbūvētas, ir vairākās vietās vai nu jau uzbūvēts, vai ir noteikti būvniecība, ir arī, kur šobrīd projektējas. Jo, protams, ka tas laiks, tas paņem kādu laiku, tātad, lai zemes gabalu apgūtu, lai apdzīvotu, kuriem katram ir savu kaut kādu noteikti termiņi, bet primāri ir svarīgi tas, ka pašvaldībai ir šī likvīdais, jeb īpašumi, ko viņi var atsavināt, kas nav nepieciešama tās funkciju nodrošināšanai, un attiecīgi iedzīvotājiem ir iespēja iegādāties labas zemes gabalus. Vēnspils valsts pilsētas pašvaldības iestāde Vēnspils osta informāciju par pieejamajiem zemes gabaliem ievieto elektroniskā izsoļu vietnē, un tad ar augšupejošu soli pārdod neapbūvētos zemes gabalus Vēnspils teritorijā. Īpaši liela interese bijusi par zemi netālu no jūras, kur notiek vairāku būvprojektu izstrāde. Cilvēki jau ir paši izrādījuši interesi, zinot, ka tur bija iespēja nopirkt šos zemes gabalus, un jau jautā, kad būs nākamie. Tā kā interesi, tas ir labi, ka ir, un mēs to noteikti arī ņemsim vērā. Jā. Ar izsoles noteikumiem var iepazīties pašvaldības interneta vietnē Vēnspils LV izsoles. Ziemassvētki sabraukuši rakstītām kamanām, un mums ir nevis zirņi pupas, bet mums ir bērni, pilns saiešanas nams. Ar svētku pasākumu gadu noslēdza Vēnspils atbalsta centrs ģimenēm un bērniem ar īpašām vajadzībām Cimdiņš. Šiem svētkiem centra audzēkņi gatavojas jau laikus. Viņi paši izgatavo dāvanas, kuras pēc tam pasniedz visiem, kas viņus atbalstījuši gada garumā. Šogad Ziemassvētkus Cimdiņš svinēja pasieks Sveicirnavas Sajietu namā. Paldies pasieks Dzirnavas saimniekiem par to, ka 2. gadu ir šis nams, un 2. gadu mēs šeit svinam Ziemassvētkus. Jo iepriekš mums nebija iespējas iekštelpā svinēt, mēs vienmēr laukā, ziemā sniegā augstumā. Mēs ļoti priecājamies katru gadu pie mums ciemos uzņemt Cimdiņa bērnus. Priecājamies kopā ar viņiem un
Gribu novēlēt visiem priecīgus Ziemassvētkus un laimīgu jauno gadu. Esam laimīgi! Katru gadu Ventspilī notiek labdarības akcija, kuras laikā ik viens ventspilnieks var sagādāt prieku kādam no centra audzēkņiem, sarūpējot dāvanu. Vēl es gribu teikt katram ventspilniekam, paldies par to, ka jūs sagatavojāt, palīdzējāt Ziemassvētku vecītim šīs dāvaniņas sagatavot, kas šovakar katram radīs prieku, un tur var redzēt vecītis dala dāvaniņas, vienlaicīgi iet arī rotaļās, un jūs, pateicoties jums, mums ir šis vakars, mums ir šī Ziemassvētku sajūta, un vēl man būtu ļoti, ļoti daudz paldies visiem, ikvienam, kurš ir piedalījies ir kādos labdarības pasākumos, kuru smaidu atbalstu mēs jūtam visa gada garumā. Paldies par dāvaniņam. Prieks bērniem, prieks mums. Paldies tiešām liels mūsu ieviņai, cimdiņam, ventspilniekiem, mūsu īpašajiem. Drādi, čau! Šajā vakarā viss notika saskaņā ar tradīcijām. Bija rotaļas, sienas, dejas, Ziemassvētku vecītes, dzejoļi, dziesmas un sirsnīgi vēlējumi. Starp Ziemassvētkiem un Jauno gadu ir tikai dažas dienas. Tiekamies programmā rīt. Aicinām gadu noslēgt kustībā. 31. decembrī 11. piedalīties tradicionālajā vecgada skrējienā Ventspilī. Starts pie Olimpiskā centra basketbola halles. Izvēlies sev piemērotu distanci no 1 līdz 5 km ar vai bez laika kontrolas. Ātrākos skrējējus gaida apbalvojumi, bet finišā karsta tēja un gardumi. Dalība ir bez maksas. Ventspils bibliotēkas vecgadu un jaunā gada dienās būs slēgtas. Visi bibliotēku darba laiki redzami jūsu ekrānos. Ventspils pašā sirdī ir vieta, centrs Cimdiņš, kur īpaši bērni un jaunieši atrod atbalstu un iedvesmu. Jau 25 gadus to vada Ieva Sāmīte Cērpe, radot siltumu un attīstības vidi katram. 29. decembrī 19.50 kanālā RTV skaties raidījumu Īpašā bērnība Cimdiņš un uzziniet, kā mazi soļi pārvēršas lielos sasniegumos. Projektu finansē Mēdīju atbalsta fonds. 31. decembrī un 1. janvārī Ventspilī izmaiņas sabiedriskā transporta kustībā. Gada nogalē autobusu kursēs kā sestdienā, bet jaunā gada dienā kā svētdienā. Lai ērti nokļūtu uz svētku pasākumu lielajā laukumā, tiks nodrošināti papildu reisi uz Selgu, Staldzeni un Tārgali, kā arī maršrutā numur 22. Braucieni paredzēti gan pirms pusnakts, gan pēc uguņošanas. Ventspils bibliotēkas vecgadu un jaunā gada dienās būs slēgtas. Visi bibliotēku darba laiki redzami jūsu ekrānos. Esat mīļi gaidīti cimdiņi, ja? Un katri Ziemassvētku un jaunais gads sākas ar izaicinājumu. Šogad Kurzemes televīzija izaicinājumu man metas, lai es 20 minūtēs paspēju ekstra tempā iziet cauri, kas dzīvo cimdiņā, ko mēs te darām un kas vispār atrodas šeit. Tātad šis ir nodibinājums, nevalstiska organizācija, atbalsta centrs ģimenēm un bērniem ar īpašām vajadzībām Cimdiņš. Un šis ir mūsu rezultāts 25 gadu darbībai. Cimdiņš, jaunās telpas ir sadalīts 3 lielās daļās. Viens no telpas stūris grupu nodarbībām, kur mēs dzirdam čalas. Otras telpas mājas stūris ir individuālām nodarbībām. Un otrais stāvs ir pilnībā atdots dienas centram. Ejam skatīties, kas tad dzīvo cimdiņā. Ak, tu dieniņ brīnums, Ziemassvētki sabraukuši, dāvanas atnesuši. Televīzijai arī ir dāvanas. Paldies. Jā. Tātad šī ir mūsu lielākā telpa.
kur notiek visas grupu nodarbības. Lai apkalpotu, šīs telpas ir veidotas 95 klientiem. Lai apkalpotu tādu klientu skaitu, mēs esam sadalījuši bērnus, jauniešus un pieaugušos 4 daļās. No 8 līdz 2 atrodas mūsu lielie 18+, kas nestrādā, nemācās. No 1 līdz 5-6 vakarā pie mums nāk skolēni pēc skolas. Visas dienas garumā telpās atrodas multifunkcionālie paliatīvie un smagi bērni. Savukārt 4. grupiņa, mazā grupiņa, kas nāk pēc 1-2 līdz dažreiz vēlam vakaram, tie ir mūsu mazulīši, kas nāk uz individuālām vai mazām grupiņām, uz pie logopēda, fizioterapeita, ergoterapeita, Montessori un tā tālāk. Iepazīstinām ar sevi. Tātad Nikita krāso mums šobrīd kaut ko, ja, Ziemassvētku tēma, Madara, Jānis, Mudīte, kā tevi sauc? Mudīte. Kas Mudītei blakus atrodas? Kā tevi sauc? Kā tevi sauc? Daniels tevi sauc, ja? Jā. Iļa, kā tevi sauc? Iļa. Lucija. Maksims. Dace. Ejam pie nākošiem. Kas mums spēlē? Kas šī ir pa spēli? Uno spēle. Kurš vienē? Ilga. Es domāju, ka draudzība. Iepazīstinām, kas tad mēs esam šeit? Kā sauc tevi? Lenglijs. Monta. Arturs. Un Ilga, kas vinē Uno spēlē. Tātad profesionāli, ja? Un trešo. Oi, kādi mums te ir. Ivīti, kas tā pa spēli? Dambrete ar šaha kauliņu. Jā, Ilga šmaucās. Nu, ko dari? Nu, dažs arī tā spēlē. Kurš te vinē? Tu vini? Malacis. Tātad šobrīd mēs atrodamies it kā ēdam telpā, ja? Bet kamēr mēs neēdam, te radošās darbnīcas nodarbības tā kā ieņem vietu. Mūsu virtuve, kur ir ļoti maza, kompakta, te nav nekā lieka, jo jaunieši paši paņem krūzītes, paņem šķīvīšus, paši nomazgā, paši uzklāj galdu, paši notīra. Jebkuras mājas sirds ir virtuve, tāpēc šeit visi visvairāk mīl uzturēties. Un tikko arī cepām piparkūkas, varam pacienāt. Jā, piparkūkas, garšīgi. Šeit var redzēt arī mūsu smagās grupiņas tabuliņu, ja, kur mēs redzam zem katrā klienta viņa darbiņus, kas viņam nedēļas laikā noteikti ir jāizdara, lai varētu izsekot, jo klienti ir daudz un aprūpētāji mainās. Un šis ir arī tā kā špīkers viņiem, ko katrs var pēc šiem darbiņiem, var saprast arī, cik smags tad ir klients, ja, jo vienam būs, kad vispār mācīties iet toaletes telpā pierast, vienam būs griezt, vienam būs katram savs. Mēs 25 gadus jau darbojamies ar šiem bērniem un jauniešiem. Pirmie 10 gadi bija vispār bez finansējuma, bez telpām. Nākošie 10 gadi bija mūsu iepriekšējā mazajā cimdiņā, kad mums bija vidēji 20% līdzfinansējums no pašvaldības, 80% mūsu pašu. Tad šobrīd tā proporcija ir aptuveni 20% mēs meklējam finansējumu un 80% pašvaldība. Ja? Bet tas cipars galējais ir tiešām ļoti liels, ja? Jo klientu ir daudz. Ja? Un viens ir tas, kas atrodas šeit, ja? Bet mums ir kā nodibinājumam vēl papildus klienti, bērni, jaunieši, kur ikdienas tomēr arī dzimst. Un tas cipars, diemžēl, palielinās. Mums nodibinājumam ir 325 klientu lietas pie sociālā darbinieka, bet šīs telpas ir veidotas uz 95 klientu ikdienas atbalstam un pašvaldības arī nodrošinājums. Ja? Tagad mēs atrodamies mūzikas terapijas telpā, kur mums notiek gan krāsu ansamblītes, ja bijāt koncertā, redzējāt, ja iedegās zaļā krāsa, mēs spiežām
zaļo. Iedegās sarkanā krāsa, mēs spiežam sarkano. Tas pats ir arī uz ģitāru, tas pats ir uz ksilofoniem, zvaniņiem, uz visu. Gadu laikā esam sakrājuši ļoti bagātīgu metodisko un darba materiālu, tā ka varam visu grupu, grupiņā ir aptuveni 25-35 cilvēki, nodrošināt ar visu nepieciešamo, lai tā kā iesaistītos visos pasākumos un nodarbībās. Un plus mums ir arī mūzikas terapija, mazā grupiņa, individuālās nodarbības un folkloras nodarbības arī. Un nepakrītam, un šī mums ir sensorā istaba. Šeit pamatā strādā fizioterapeits, un katrs elements, ko izmanto no sensorās istabas, ir, lai no klienta izvilinātu ārā tos vingrinājumus un tās darbības kustības, kas ir vajadzīgas. Ja? Piemēram, ja atnāk bērns ar Dauna sindromu un viņš jāsāk vingrošana ar vispār tonus paaugstināšanu un kakla muskultūras noturēšanu, ja? Tad nedarbosies metode tā, tagad tu vingro ar kaklu. Mēs noguldam uz zemes, uzliekam to projektoru uz zemes, noliekam autiņu uz zemes un viņš grib redzēt, kas tur ir. Mums nav asums, bet asumu arī var regulēt. Viņš grib redzēt, viņš pieceļās ar rokām, nogurst. Viņš pieceļās ar rokām, nogurst. Un viņš atkal veic tās darbības un tos vingrinājumus, ko mums vajag. Visgrūtākais strādājot cimdiņā ir atrast veidu, kā piespiest bērnus, jauniešus, pieaugušos darīt to, kas ir vajadzīgs. Ja? Jo nevienmēr viņi to saprot un ir gatavi, jo tas ir grūti. Vieglāk ir nedarīt. Ja? Tātad mūsu darbinieki meklē veidus. Ja nav fizioterapeits, tad šeit atrodas arī psihologs, arī ergoterapeits, ja? Bet pamatā aizņem fizioterapeits, jo fizioterapeits tomēr lielākā daļa mums arī ir kustības stājas un dažādas problēmas. Un tas fizioterapeits ir viens no pieprasītākajiem kopā ar logopēdu. Ejam tālāk, laiks negaida. Jā. Ja? Un man ir ātri viss jāizstāsta. Pašā centrā atrodas mūsu centrāle, kurā mēs kontrolējam, kas ienāk, kas iziet. Mēs esam atvērta iestāde, iekšā laižam visus, bet ārā tikai tad, kad redzam pie vārtiņiem pieiet mamma. Vai mēs zinām, ka jaunietim ir laiks tagad doties uz mājām. Tā ir mūsu drošība un mūsu dažreiz arī dzīvība. Ja? Mājas labais spārns ir veltīts pilnībā individuālām un mazo grupu nodarbībām. Un koridorā ir izvietots vislabākais pabalsta un atbalsta veids ģimenēm, kurās visi ventspilnieki sanes, tas, kas ir pēc remonta, pēc skapju tīrīšanas, pēc pārvākšanās, mēs to visu izšķirojam. Labākās drēbes apavi nonāk šeit, vecāks atvedot bērnu, paņem, kas ir vajadzīgs. Tad, kad nevajag, var atnest atpakaļ. Mēneša beigās vai 2 mēnešu beigās, tas, kas paliek, tas aiziet atkal tālāk citām organizācijām, citām vajadzībām. Savukārt, tāpēc līmes un viss, kas tāds, tas atkal aiziet mūsu darbnīcām nodarbībām. Šeit mums katrs kabinets pilda vairākas funkcijas. Tātad šis ir logopēda kabinets, šis ir sociālā rehabilitētāja kabinets, un tas ir speciālā pedagoga kabinets. 3 vienā. Daži vieti ir pat 4 un 5 vienā. Tas neatvieglo to dzīvi, jā, bet tas mēs meklējam risinājumu, kā nodrošināt aktuālākos, vajadzīgākos pakalpojumus mūsu bērniem. Tā, ejam tagad uz ergoterapeita un psihologa kabinets. Viss vienkāršākais, jo te ir darbs vairāk ar to, ko domā, lai domātu līdz, lai darītu līdz, lai nenovērstu uzmanību. Un šis ir tāds asketiskais kabinets gan ergoterapeitam, gan 2 psihologiem. Nākošais mums ir, tātad šī daļa ir silto smilšu nodarbību galds, kas toreiz Taņai ļoti arī patika. Jā, silti. Savukārt šī telpas puse ir Montessori nodarbību telpa. Un šis, kā es smējos, ir dārgākais skapis
cimdiņā kā ciera. Montessori materiāli ir ļoti, ļoti dārgi, kas ir gadu gadiem vākts. Un tikko ir visvienkāršākie materiāli, bet specializēts, tad tas uzreiz ir ļoti dārgi. Bet, lai mūsu bērniem atvieglotu mācības, tāpēc mums katrs arī speciālie pedagogi ir apguvuši dažādas metodas. Gan Mīnhenes diagnostika, gan Montessori, gan Portiča. Ļoti daudz dažādas metodas. Un katrai metodei ir vajadzīgs savējie materiāli. Šis ir Montessori, tur ir siltās smiltis. Tā. Un tagad paskatāmies tur. Šie plaukti ir pierādījums, ka cimdiņš cenšas būt klātesošs visur. Sporta, kultūras, koncerti. Šobrīd ir skaistākā Ziemassvētku noformējums. Mēs cenšamies, jo mēs arī meklējam to savu nišu joprojām, ja? Kur mēs varam būt liederīgi. Un tādēļ nevis tāpēc īsti, lai palielītos, ka mēs esam, cik mēs smuki, bet, manuprāt, mēs cenšamies sagādāt sev prieku, radot svētku noskaņu, ja? Bet tā mēs dāvājam arī visi, kas iet uz tirgu, kas nāk uz autoostu, ja? Manuprāt, ir forši, ka tu redz, kad ir tas dekors, ir Ziemassvētku sajūta, un tas ir tas, ko mēs varam dot atkal apkārtējiem. Un, man liekas, tās ir lietas, kas mums arī padodās. Un šīs ir fizioterapeita mogu kāpnes, kur izrādās ir ļoti grūti ar pilnu pēdu, stabili izlīdzinātu līdzsvaru, katru dienu vingrot. Te ir sviedri, asaras, tāpēc, lai novērstu domas, tad mēs, piemēram, salasam zaļās lapiņas, tad sarkanos ābolīšus. Tur kaut kas jau daudz ir arī nolasīts, lai novirzītu domas no tām grūtībām, bet daram procesu, domājot par kaut ko citu. Principā šobrīd ir aktuāla tēma arī Ventspilī. Pa visām vīlēm mums spiežās iekšā pēc infarkta, pēc insulta, neveci cilvēki, pēc 30, pēc 40, pēc 50. Un šeit savukārt mēs redzam mūsu eņģeļu sapņu ķērājs, kas līdz mums atnāca, tad, kad mēs ievācāmies šeit. Tas ir jau 5 gadi atpakaļ, jaunietis, kurš ar mammu atnāca uz mūsu veco mazo cimdiņu un teica, tad, kad jūs būsiet jaunajās telpās, tad gan es mammai ļoti lūkšu, lai mani ved pie jums. Un es būšu gatavs un es ļoti gribēšu. Jo, kā es smējos mamām, kuras ir audzinājuši bērnus vecos laikos, pirms cimdiņa un padomju laikos, nebija iespēja jau ar kādu citu vēl rēķināties. Viņas zina, ka tas bērns būs mūžīgi viņas, un viņas dzīves ritms ir izveidots tāds, ka viņa par visu atbild. Un tāpēc mēs bijām priecīgi, kad ir gatavs. Diemžēl pārvācoties jau šajās telpās, mēs bīdījām mēbeles, mamma atnāca un atveda mums 96 eņģelīšus. Un tas tāds zīmīgs cipars, jo šī māja ir atjaunot 95 mūsu klientu, nauda seko klientam. Viņš būtu bijis tas 96. Diemžēl viņš neizdzīvoja tik ilgi, bet tad mēs sapratām, ka ir pienācis brīdis, ka mūsu bērni mazulīši izaug, un mums arvien biežāk ir jāatvedās no viņiem, un tādēļ viņi mums teica, ka ir jāizveido tāda vietiņa. Šī mums ir sakrālais stūrītis, kur tad, kad kāds no mūsējiem aiziet, mēs iededzinām lampiņus pie eņģelīšiem, šeit noliekam viņu bildīti, novācam, ja ir pareizticīgais, noliekam arī ikoniņu, aizdedzinām svecīti, un visas nedēļas laikā, ejot garām, bērni, jaunieši, pieaugušie pierod pie domas, ka viņš nebūs. Jo viņiem tāpat ir, kā mums, ir sāpīgi, ir neziņa, kur viņš palika, kad viņš atnāks, kur viņš aizgāja, kāpēc viņš nav. Un tad lēnām, kamēr nedēļas laikā mēs pierodam pie domas, ka tālāk mēs dzīvosim tagad bez viņa, bet viņš kaut kur jau noteikti vēro un priecājās par mums. Un otrais stāvs. Otrais stāvs ir pilnībā atdots dienas centram, jo tās funkcijas mēs pildām ļoti daudz un dažādas. Veselība, izglītība, nodarbinātība, viss, kas kaut kādā veidā bremzējās, tad mēs cenšamies to vai kompensēt, vai
skaļāk pateikt, kad vajag. Un tāpēc, lai viss neputrotos kopā, dienas centra otrais stāvs katrai grupiņai ir savu piesaistes telpa. Šī ir mūsu galveno lielāko jauniešu telpa, tādēļ šeit arī ir darba materiāli un darbiņš ir viss dažādākais. Stikla darbnīca, pērļošana, tauriņi, eglītes. Varēja redzēt mūsu Ziemassvētku tirdziņos. Visu laiku var redzēt amatu mājā. Mums ir sadarbībā ar Ventiņu Pūrlāde plauktu rinda, ja, kur visi gada garumā var iet un paskatīties, ko mēs darām un par ziedojumiem arī paņemt. Tāpat arī šeit, ja, keramikas nodarbība notiek. Mēs varam redzēt arī pēdējie. Tā, viņi vēl ir podiņi un vāciņi, ja. Un mums neviens darbiņš nav kā konvejerā vienāds, mums katrs sanāk savādāks. Tātad šī ir skolēnu piesaistes telpa, bet tad, kad skolēni ir skolā vēl, tad līdz tam strādā vēl šūšanas darbnīca. Un mums tiešām jaunieši un pieaugušie ar parēzēm, tetraparēzēm, ar funkcionāliem kustību traucējumiem ir iemācījušies šūt šujmašīnu, izšūt smalkus darbiņus. Neredzīgā Lauriņa mums šuj puķītes dažādas, un tad no puķītēm atkal taisam vai no eglītes, vai no pūcītes. Reku Ziemassvētku apsveikums. Ukrāņu bēgļiem mēs pūriņu arī taisījām. Dažādi varianti. Tas ir tikai viens. Katrai darbnīcas apmeklētājiem ir sava arī mūsu pašu apdarinātas kastītes. Mums pagalmā aug lavandas, kuras novācam, izžāvējam, sabirdinam un tad pildām tādos izšūtos lavandas maisiņos. Lai cik dziļa garīga atpalicība, cilvēks vienmēr saprot, kas ir liederīgs darbs un kas ir vienkārši pavadīt laiku, atsēdēt laiku vai vienkārši tāpatās. Ne, viņi atšķirībā no varbūt veseliem dažbrīd, ja viņi grib strādāt. Kaut kā mums ir cilvēciski, tas, kas mums daļai ir liekts, mums to gribās vēl vairāk. Ja? Un tādā ziņā ar viņiem man ir ļoti viegli, jo viņi visu laiku grib darīt. Jo viņiem īsti nav bijis arī, es neļauju iespējas, ja, kad varētu kaut ko nedarīt arī vienkārši. Tagad, šodien mums ir spēļu rotaļu atpūtas diena, pirms svētkiem jau saguruši diezgan, jo pasākums aiz pasākuma nāk. Tad, bet arī mēs atpūšamies, mācamies dāmbrati spēlēt, skaitīt, domāt līdz, tas viss ir tā kā jātrenē. Tad, kad nav šūšanas darbnīca, mums ir abaterapija, mums ir daba vide estētika, mums ir arī Montessori un sociālā rehabilitētāja grupas nodarbības arī šeit notiek. Visiem sūdzos, ka mums pietrūkst telpas, bet tas galīgi nav tā, jo mums ir atsevišķa rotaļu telpa, mums ir atpūtas telpa, mums ir papildus darba kabinets un mums ir papildus televīzijas un lasīšanas telpa. Ja? Tā kā visu var sabīdīt, tikai jādomā līdzi kā. Šī mums ir istaba, kas visu laiku transformējās, jo tieši šeit noteiks kāds, kas atradīsies, kāds klients ir. Ja? Katram klientam ir sava gulta, ja? Piemēram, autis, kas gulēs tikai tajā kokoniņā, meitene, kas tikai dīvānā. Šis smagais dīvāns no pirmā stāvas tikos uzvilkts augšā ar sviedriem un zilumiem, tikai tāpēc, ka klients guļ tikai šinī dīvānā. Ja? Šis ir ar smago epilepsiju, kustības un bīstami. Paralons gar zemi, lai nebūtu lūzumi jābūt pie zemes. Un šī telpa ir dienas laikā vajag tā, lai mums ir vietas, kur darboties, un tad, kad divos lielie iet projām, tad viņiem atkal klusā stunda sākās, tad atkal vajag, lai būtu kur gulēt. Ja? Cimdiņš ir audzis no viena bērna uz
uz šīm mājām. 25 gadus mēs esam auguši, bet tas nebūtu iespējams bez apkārtējo vienkāršo cilvēku, sabiedrību, un tie cilvēki arī strādā atbilstošos amatos, arī daži, ja? Un tādos kritiskos brīžos mēs vienmēr izdzīvojam un dodamies tālāk, pateicoties tieši apkārtējiem ventspilniekiem. Ja? Jo tā liekas 25 gadi atpakaļ izrādās, ka tādi labdarības un ziedojumu pasākumi nebija tradīcija. Tā bija jauna tradīcija, ko, man liekas, Cimdiņš arī tajā laikā saucās savādāk, bērnu fonds, Portiģba, Rūpju bērns un tā tālāk, ko lēnām veidoja un centās līdz Ventspilī atnest un iemācīt līdzcilvēkus domāt arī par citiem. Un, manuprāt, šobrīd mēs tiešām plūcam tos darba augļus, un šogad ir īpaši paldies visiem, kas mums ir palīdzējuši gan saremontēt busiņu, gan šodien sveicienu sūta Tenelaina kapteinis un dāvinās mums finansējumu, lai varētu āra trenažierus papildināt. Viss sākās tā kā parasti cilvēkiem ar sevi, pateicoties manam pirmajam dēliņam, ja, kurš šobrīd no Mākoņu malas vēro. Jā, kad es sapratu, ka Ventspilī īsti ģimenēm un bērniem, kam ir smagi funkcionālie traucējumi, nav pakalpojumu un nav iespējas. Jā, ir Rīga, ir Lietuva, ir tālāka Eiropa, bet pie mums mājās nav. Un mēs ļoti daudz, mēs mājās tikai dažu brīdi atbraucām ievilkt telpu, lai atkal braukt uz nākošo rehabilitāciju, iespēju ārstēties, uzlabot. Un tad, kad tev ir bērns ar īpašām, ienāk ģimenē, bērniņš ar īpašām vajadzībām, ģimenes sapņi, ģimenes plāni, visa struktūra sabrūk. Dzīve ģimenei ir jāveido no jauna. Un tajā brīdī tev īsti pat nav laika, tu pat ar sevi netiec galā ar bērnu, un tev nav laika domāt par kādu līdzcilvēku, ka kaut ko varbūt vajadzētu, es taču varētu. Nevar. Vecāks ir izsmelts, vecāks ir noguris, pārguris, un tajā brīdī nevar no viņa prasīt, lai tu taču zini, tu vari kaut ko vēl. Nu, nevar. Bērniņš šāds bērniņš ģimenē paņem visu enerģiju un uzmanību. Un savukārt tajā brīdī, kad es atvadījos no sava bērna, es sapratu, ka tukšums paliek, jā, tev visu laiku, visu es veltīšu šim bērnam, un tad, kad viņa vairs nav, īsti nav jēga dzīvē. Un man atgriešanās dzīvē bija tas, kad es ieraudzīju jau uz ielas, netipiski Ventspilī, es ieraudzīju uz ielas bērnu ar funkcionāliem traucējumiem, un tāda es sapratu, tā ir lieta, laikam, kas šajā dzīvē vēl mani interesē, un ko es varētu izdarīt. Un tā 25 gadi, man šķiet, ka mēs kopā, es ar medicīnisko izglītību, psihologs un Nora ar speciālā pedagoga izglītību, manuprāt, ka mēs esam pacentušies un diezgan daudz ko izdarījuši. 10 gadi pagāja, lai tikai pierādītu, parādītu, izstāstītu, ka Ventspilī arī ir šādi bērni. Tajā brīdī tikai pa bērniem. Mēs redzējām no prāmi, atbrauc ratiņkrēsls, un tas tāds pārsteigums vietējiem, kā tāds cilvēks, un vēl ceļo ar prāmi, un vēl uz ielas parādās ārprāts, kaut kas neredzēts. Ja? Un tie pirmie 10 gadi arī bija, kad mēs sākām veidot labdarības. Tagad es saprotu, ka tas bija labdarības pasākums. Tajā brīdī man vienkārši es gribēju veidot statistiku, es gribēju vilkt ārā no mājām, un 2 reizes gadā pilī, jo brālis tur strādāja, rīkojam vasaras un ziemas labdarības koncertus, atskaitas, ko mēs esam nometnēs darījuši un ko mēs tajā gadā vispār, un parādīt, ka mēs esam Ventspilī tādi. Un
Nebija ne naudas, ne telpa, nekā nebija. Pat telefona nebija, mobila, pat mašīnas nebija, pat datora nebija, nekā nebija. Nākošie 10 gadi, kad mēs jau iestājāmies Eiropā, Eiropas standarti atnāca arī līdz mums. Ja? Un pateicoties prasībām, arī izveidojām Ventspils pilsētas domas kopā ar Latvijas bērnu fondu. Projektu viņa apstiprināja Atpildes iela 16, kur mūsu pirmās telpas. Uz atklāšanas brīdi dienas centrs bija domāts 20 tikai bērniem ar īpašām vajadzībām. Uz atklāšanas brīdi jau bija, manuprāt, 40 vai 60, ja, tie, kas regulāri nāk. Tas mums tāds raksturojošs lielums, kad mēs tā kā taisam vienam skaitam, bet viņš jau ir pieaudzis pa to laiku, kamēr taisam jauno centru. Un šobrīd, kad mēs esam tikuši pie savas mājas, pie sava pagām, pie saviem šķūnīšiem, pie savas nojumes, un mēs varam skaisti izdekorēt Ziemassvētkos līgo, tas, manuprāt, šie 25 gadi ir bijuši grūti, bet ir augļi, kurus es ceru, ka tas viss darbosies. Nebūs manis, bet cimdiņš būs mūžīgi. Ventspils sociālais dienests atgādina, Ziemassvētkos pieejams vienreizējs 50 eiro pabalsts. To var saņemt Ventspilī deklarēti pensionāri, personas ar invaliditāti un cita pensiju saņēmēji ar ienākumiem līdz 623 eiro mēnesī. Atbalsts paredzēts arī trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm par katru bērnu, kā arī bērniem ar invaliditāti un bāriņiem. Aizpildi iesniegumu līdz 23. janvārim klātienē pa pastu vai elektroniski. Siltāks Ziemassvētki kopā ar Ventspils pašvaldību. Aicinām gadu noslēgt kustībā. 31. decembrī 11. piedalīties tradicionālajā vecgada skrējienā Ventspilī. Starts pie Olimpiskā centra basketbola halles. Izvēlies sev piemērotu distanci no 1 līdz 5 km ar vai bez laika kontrolas. Ātrākos skrējējus gaida apbalvojumi, bet finišā karsta tēja un gardumi. Dalība ir bez maksas. 31. decembrī aicinām kopā sagaidīt jauno gadu Ventspilī lielajā laukumā. Jau no 23:30 par svētku noskaņu rūpēsies grupa Laika upe. Jaunais gads Ventspilī tradicionāli tiks sagaidīts 00:33 minūtēs un 44 sekundēs pēc Ventspils laika ar pilsētas mēra Jāņa Vītoliņa sveicienu un krāšņu uguņošanu. Ventspils bibliotēkas vecgadu un jaunā gada dienās būs slēgtas. Visi bibliotēku darba laiki redzami jūsu ekrānos. 31. decembrī un 1. janvārī Ventspilī izmaiņas sabiedriskā transporta kustībā. Gada nogalē autobusu kursēs kā sestdienā, bet jaunā gada dienā kā svētdienā. Lai ērti nokļūtu uz svētku pasākumu lielajā laukumā, tiks nodrošināti papildu reisi uz Selgu, Staldzeni un Tārgali, kā arī maršrutā numur 22. Braucieni paredzēti gan pirms pusnakts, gan pēc uguņošanas. Svētku laikā, kad pilsētā valda svinīgs noskaņojums, Ventspils pašvaldības policija aicina iedzīvotājus nezaudēt modrību. Atstājot mājokli, aicinām veikt visus nepieciešamos drošības pasākumus. Svētku steigā neatstājiet bērnus bez uzraudzības. Lietojot pirotehniku, rīkojieties uzmanīgi. Ventspils bibliotēkas piedāvā bezmaksas nodarbības skolēniem. Piektdien, 2. janvārī 12. bērnu bibliotēkā pirkstiņdarbi. 2 Gāliņciem bibliotēkā no dažādiem materiāliem veidosim pingvīnu diorāmu. Obligāti pieteikšanās pa tālruni, jo vietu skaits ir ierobežots. Bet 3. janvārī 2 Gāliņciem bibliotēkā veidos pie griestiem karinām dekoru. Arī šeit obligāti pieteikšanās nodarbībai, jo vietu skaits būs ierobežots. Ventspils sociālais dienests atgādina, Ziemassvētkos pieejams vienreizējs 50 eiro pabalsts. To var saņemt Ventspilī deklarēti pensionāri, personas ar invaliditāti un cita pensiju saņēmēji ar ienākumiem līdz 623 eiro mēnesī. Atbalsts paredzēts arī trūcīgām un maznodrošinātām ģimenēm par katru bērnu, kā arī bērniem ar invaliditāti un bāriņiem. Aizpildi iesniegumu līdz 23. janvārim klātienē pa pastu vai elektroniski. Siltāks Ziemassvētki kopā ar Ventspils pašvaldību. Ventspils bibliotēkas vecgadu un jaunā gada dienās būs slēgtas. Visi bibliotēku darba laiki redzami jūsu ekrānos.